Sveiki, mani copes draugi. Esmu uz sliekšņa kārtējam copes piedzīvojumam. Pilnīgi svaigs ezers. Aizvakar ienāca pie manis viens klients un paaicināja mani uz ezeru, uz kuru viņam šogad neķeroties. Četrinieki brekši. Kā jau varbūt pamanījāt, es šogad cenšos tā kā nevis saķert mega lomus, bet tiešām noķert vietu, kur ķerās kvalitatīvu brekši, tātad 2 plus līdz 2, pat nu tā negluži. Negluži šogad ir uzdevums makšķerēt. Tātad esmu, protams, savā mīļajā veikliņā un gribu jums parādīt, kā mēs mēģināsim viņus piečukarēt. Pirmais, ko es viņam viennozīmīgi došu iekšā, ir šie graudu miksi. Ja, kad, nu, es dažādus izvēlēšos, es paņemšu kaut kādas 3 pakas, jo es došos apmēram no rītdienas 5 līdz kaut kādiem 10 vakarā. Nu, skatīsimies, kā ķersies. Tātad, jā, šogad nelīdz galam tur ķerās tās zivis. Ehalots rāda un čaļi uzaicināja mani kā tiešām fīderēšanas ekspertu Latvijā pamēģināt kaut ko saprast vairāk vai apčakarēt to breksīti, lai man izdodās. Vai nu būs kārtējais ablums. Tā, mēs ņemsim, protams, ka mūsu jau iemīļoto setu, es domāju, ka 2 Big Brīmus paņemsim, 2 biskvītus un 1 vaniļu visdrīzāk. Nu, jebkurā gadījumā visi no šitiem variantiem, ko es nosaucu 1, 2, 3, 4, viņus var miksēt kopā un viņi visi strādās. Tad vēl, ko es paņemšu 2 kg baltos, 1 kg šodien sasaldēšu un 2 kg atstāšu dzīvu. To saldēto es rītā iemetīšu uzreiz ūdenī, viņš noslīgs un man būs slīcināti baltie. Dzīvos es griezīšu riktīgi putrā, nu un būs man līdzi kaut kādu 1,5 kg sliekas. Reāli es nemazām to visu noteikti neiztērēšu, bet vismaz man būs tik, cik man vajag. Tā kā sakojiet līdzi, skatīsimies, kas mums sanāks. Tiekamies jau rīt ezera krastā. Nu, labrīt! Šobrīd ir 5 no rīta un esam atbraukuši uz kārtējo nezināmo ezeru. Pēc kārtējā nezināmā klīst leģendas, ka šeit varot noķert 70 cm brekšus un līdz pat 5-6 kg svarā. Nu, tas man uzbudināja un uzvilka atbraukt uz šeit. Paldies cilvēkam, kurš tagā iedeva pavedienu, ka šeit kaut kas tamlīdzīgs dzīvo. Tā kā mēģināsim darboties, pielietot visu savu zināšanas, lai apčakarētu to lielo gudro zivi. Esot arī ļoti, ļoti daudz mazās zivis, kas varētu apgrūtināt copi, bet, nu, mēģināsim, skatīsimies. Esam sagatavojuši visādas viltību viņas. Viena no tām ir prosa, diezgan daudz, kukurūziņa, nu, daudz gaļas visādas un tā tālāk. Tā kā, nu, krāmējamies augšā, nesīsim visu uz laipu, ļoti smuki, ērti, šeit ir makšķerēt. Tā kā cerēsim, ka mums šodien izdosies. Nu, davai, ejam! Es te tādu normālu dāvanu kasti esmu ieradies. Reku, šī tā smuka redzat, ja? Varbūt redzat. Normāli iedosim viņam uzēst. Garāši, ja viņš neķersies, tad pavarosim mēs viņu toši. Paskatīsimies, ko tu mēs esam viņam šodienas programmā sagatavojuši. Kā es jums vakar veikalā teicu, 3 pakas ar seed mixiem. Ja mums iesiekšā startā un visu dienu. Tad es jaukšu 2 vaniļas ar 2 Big Brīmiem savējiem. Tas būs no barībiņas. Klāt likšu 2 pakas ar žāvētajiem muškāpuriem. 2 pakas. Tūlīt tās ielikšu ūdenī, lai viņi uzbriest. Un vienu paciņu ar žāvētiem maltiem muškāpuriem, lai ritīgi proteīnai tā barība sanā. Tad vēl rekur ir 0,5 kg motiļa.
To es došu varbūt tagad, varbūt tās pašā vakarā, tāpēc, ka diezgan daudz raudas ir tāpēc nostāstiem. Tāda ritīgi normāla vēl graudaugu produkcija. Kilograms sliekas man ir līdz. Prosa, tā ritīgi pa nobiedno. Un kilo baltē dzīvā veidā, tos es došu vai nu griestus, vai nu vienkārši vesels, tā kā, lai viņi tur kustās, bet īstenībā, lai baigi kaut kas tur kustās, mums nevajag. Tāpēc es visdrīzāk viņus došu griestus kopā ar slieku. Un tad vēl mums ir šodienas fīčiņi. Kilograms sasaldēti baltie, es viņus tūtās iemetīšu ūdenī, kāpēc es viņus sasaldēju, lai viņus reizām noslīkst un nomirst. Nu, viņi jau ir gandrīz vai miruši, bet es viņus ielikšu ūdenī, lai viņi neatdzīvotos. Un tos es došu veselā veidā un ļoti daudz. Tātad, lai tās mazās zivtiņas pārēdās pēc iespējas ātrāk un vairāk un kaut kas tam lielajam breksim paliek vispār ko ēst un uz ko vispār pienāk. Ja? Tā kā tā ir mana šīs dienas barības programma. Jauksimies augšā, jo saulīte jau gandrīz vai jau pie kokiem. Spainis ar ūdeni, manā gadījumā ļoti liels vai ļoti daudz, bet var saldēt pa 200 grami, 100 grami, nu, skatoties katram no rocības. Mēs šodien ejam uz Big Game, uz piecinieku, nu tā, viņi skromna lēd. Un beram viņus iekšā. Aiziet, miskastīti pagaidām uz galda. Nu, lūk, re, ko viņi smuki visi noslīka. Mēs viņus tā arī pa šķipsniei dosim iekšā uz točku, lai viņi te tusējās zem galdā. Davai, Big Brim, bļā viens, Big Brim. Šitas breksis, starp citu, arī ir 3 kilogramīgs uz tās bildītes. Nu, cerams, ka viņš šodien visu sarunās. Nu, varībiņi mums sanāks smuki tāda viegli tumšā krāsā. Būs baigi labi. Tā, šito bišķi malā. Tu man trauce. Tev būs vēlāk iznāciens. Tā, tas žāvētos, kā es jums teicu. Un maltos. Smird jau nu gan krūti. Šitos. Reku redzējāt mani pudelīt. Tos baltos, un iespējams arī prosiņus, paskatīšos vēl, cik būs aktīva tā sīkā zivs. Es viņus nedaudz pārliesu ar šito brasem lejamo, lai viņi ir vēl garšīgāki, aromātiskāki, smaržīgāki, lai viņi tā kā vēl pēc iespējas vairāk viliņu to zivu klāt. Tā, un šitos te es iemērkšu, jo diezgan mēs te ilgi ņemamies, kamēr vēl uzlikšu makšķeres un neesmu sācis likt ārā. Viņi tieši kā reiz kaut kāds 40 minūtes būs pastāvējuši. Perfekt ūdeni. Ja ņem pie manis pus kilo sliekas, ar pus kilogramu sliekām smukšu, tāds spainīšu paliek bonusā. Viņos var visu kaut ko darīt. Nu, super. Miskas savāksim. Šitie, lai briest. Tūlīt tās darbināsim aparātu, ar kuru mūsu foršais Golden Catch spainīts ūdenī. Dar gan no vanšu tilta, lai pasmelt ūdeni, gan no laipas. Bišku jau ir pieredzi. Būs jāprast kompānijai jauns. Īstenībā šitā uz laipas nevajadzētu maisīt.
Točas tam es nemaisīšu iešu krastā, tāpēc, ka diezgan liela vibrācija ir, un ja nu gadījumā tas breksis kaut kur te tūmā ir, viņš varētu, kas saka, nomīst. Nav masurīga lieta, priekš makšķeres, šī tādas teļa pučkas, manā gadījumā Golden Catch, boja gērtās, hop, hop, un makšķera kalpos daudz ilgāk nekā šitā te pa mašīnu mētājoties. Nesoties to, ka viņi atradīsies somā, un tā tālāk. Maziņš, sīkumiņš, bet niansīti. Tagad uzsiesim sistēmiņu, kur uz doto brīdi es uzskatu par reāli the best. Kamēr zobi nokodīsim bišķi auklas gabalu, kas ir apdrāsts, mums vajadzēs keramiskās bumbiņas, vienu karabīnīti un 0,8 feeder gumu. Dar arī milimetrīgs, ja viņš ir tāds diezgan elastīgs. No sākuma uzveram karabīni. Es izmantoju tādas karabīnītes, kuras ir tā kā tas āķīts aizāķējamais uz iekšu. Lai aiz viņa neķertos pavadiņa un fīdergams un tā tālāk. Veram virsū. Te viņš stāv gaida. Tad ņemam fīdergumiju un keramisko bumbiņu. Šito tieši. Veram virsū uz gumijas. Re, kur viņi sanāk uz gumijas. Tad mēs taisām pīnīti tā, kad keramiskā bumbiņa ir tādā tagad cilpiņā iekāp iekšā. Pīnām, pīnām, pīnām. Pīnām kaut kādus 10 cm. Šodien mēs kā parasti izmantosim palielu barotavu, tāpēc šito vajadzētu, nu, kad 10 santikiem. Tad taisam mezglu astoņnieku. Kārtīgi savelkam. Mēdz pārplīst, bet tā gadās. Šoreiz nokodīsim ar zobie. Miskasti nemetam ārā. Un tad paņemam vēl kaut kādus 11 cm monofīlo daļu. Rekurs sanāca šāda pusīte sapīta un pusīte vesela. Un viņa dod tādu tā kā divējādu efektu. Pirmkārt, nu 98% vai pat 99% nepinās. Ne pie tāliem iemetieniem, ne pie tuviem, viss vienkārši perfekti ar pīšanos. Un otrakārt, tā kā viņa uz nelielām zivīm tā nedaudz strādā, ja ir liela zivs trāpās un plāna paudiņa, piemēram, no sākuma strādā monogabals, un pēc tam tā kā, ja rītīgi iet prom, tur karpas var ķert ar šitā, da jebko. Vai līnes, pieņemsim, kā man šogad, ja, 2600 līnes, smuk es viņus, nu, 12 paudiņas noķēru, ja, izvilku un virtīgi izkačāju un tā tālāk. Tikko arī tajā Wild ezerā es nomakšķerēju divas diennaktis ar vienu šādu gumiju. Ne viņa pārplīsa, ne viņa izstiepās, neko noķēru miljonas raudas, tur lielas asaras, divu brekši, ja, lielie ap divīti iznāca ārā. Viss perfekti. Kā mēs piestiprināsim pavadiņu? Galā es sienu mezglu. Tieši tādu pašu astoņnieku parasti mezglas ir, kur hop. Un žņauga sistēmā pie mezgliņa. Reku mezgliņš tāds maziņš sanāca, varbūt šitā varēs redzēt. Un te žņauga sistēmā pie mezgliņa mēs piesiesim pavadu. Viss, ņemam mono, vai ne, ņemam auku mūsējo. Veram cauri bumbiņai. Tā, vēl tāda niansīta. Šeit es savēru pie kaut kādas reizes 15 šito pīnīti, jo šeit izveidojas tāds paliels mezgls. Šeit es sienu mezglu kliņš. Nu. Savelkam. Varbūt var redzēt, te tāds rītīgi pīne sanāca. Tu parādīšu, kur viņai nozīme. Pēc tam apgriezīsim, tur piegriezīsim visu, un šķērs vienkārši tur.
karabīnīti noslidinam līdz tai keramiskajai bumbiņai. Un redzat, pie iemetiena tā barotava spiež visu laiku uz pīto auklu, bet šinī gadījumā viņa spiež nevis uz vienu daļu pītās auklas, bet uz nenormālāko mezglu, kuru diezgan grūti pārsist, redzat, ja? Un viņš ir nenormāli izturīgs. Mačos mums ļoti svarīgi, un parastajā copē jau arī. Forši, ka tev nevajag čakarēties, pārsieties un jāties. Pareiz? Super! Un šī sistēma ir vienkārši izcila dajieb kādai zīvu copē. Arī karpā. Lūdzu! Barošana starta. Tātad taisam vaļā kaņepi. Šito. Aha. Tā kā mēs barosim ar tādu normālu spaini, mēs iespējams pat ar viņu arī makšķerēsim, jo es jau mēroties krita par audām, barotavu plika vienkārši bez pat nevienas kriptiņas barības. Tas nozīmē, ka būs reāla cīņa ar sīkām zivīm. Tas varētu apgrūtināt man šodienas uzdevumu. Bet ja viņas pazudīs, tas būs kosmiss signāls, kad kaut kas ir garšīgs jāuzliek, jo ir atnācis breksis. Tātad ņemam kaņepes un viņas šitā te pa augšos viņas iemaisīšu, jo mēs viņas diezgan ātri izmetīsim to bundžu visu starta barošanā. Kāpēc es tā kā vispār pieminu šo? Jo, ja jūs viņas iebērsiet uzreiz spainī, viņas pēc kaut, nu, un tā kā visu jau un iemaisīsiet pa dziļu nekā pašā virspusē, viņas izžūs saulītē un peldēs. Un tad jūs no sīkām zīmēm toči nevaļā netiksim. Ņemam kukurūzu, mēs viņu negriezīsim. Tāpēc, kad ir šo sīko zivju jūra. Jo mēs atbraucām te no rīta. Riktīgi sīkās zivs ņēmās. Tā. Normāli, tā kā karoči kaut karpā. Breks jau tāda normāla karpa jau ir. Tikai neaug līdz 25 kg. Pagaidām. Bet pēc mūsu barošanas augs. Tad ņemam pirmo miksu, arī griežam vaļā. Arī maisam iekšā. Nu tā, ka nu tipa nav žēl, nu tā, vot tā. Jā. Tātad no sākuma es sametīšu tos graudus. Kaut kādus 10 barotavus. Pēc tam mēs, jau nere, ko vēl ir mums. Slepenais. Prosa. Šito arī tā, ka nav žēl. Nu, mums un... ja šeit būtu karpas, viņas taču nepienāk. Tūlīt jums parādīt. Ja iemetīsim arī sauju baltos, tad man nav žēl, karoči. Reku tie slīcināt baltie. Redzat, visi miruši. Pilnīgi miruši, viso. Viņas grunts smuki stāvēs un nekur neies. Tā tu parādīšu, kas man te sanāca. Man te sanāca normāls žļadimiļu kopsis. No, šito te mēs mauksim iekšā. Šitā. Kur aiziet. Vispār jā, tas vidus nemaz neturēsies. Jāpusmiļ malā, lai barību var iesmelt. O tā. No šitā te mēs barosim brekšus. Nu, kaži tā kā karpus apmēram, jā. Nu, tā tas skaisti izskatās. Kad sāksim makšķerēt, mēs jau dosim iekšā grieztu slieku. Bet no sākuma paskatīsimies, kas notiek bez tās sliekas griešanas. Nu, un pēc tam jau skatīsimies, kā tā copa attīstās. Aiziet, tu sāksim to lietās masēt. To točku. Iemetiena attālums ir 24 metri, dziļums ir 4,5, tā kā diezgan ērti. Nu, tūlīt atkal ņemsim mūsu jau uzticamo draugu Bioniku, kuram ir normāla spolīte 6000 airons un nu, tāda laba aukliņa, ar kuru var normāli kaplēt. Pirmā bomba ir ūdenī. Pat prasās smagāku varotu, baigi jau grīm. Tu točka jau vārās pēc pirmās iemetienas.
varbūt tāds var redzēt, ja, kas notiek uz punktu. Un notiek ārprāts. Bet tas nekas. Ja zirņa mikši, graudi, kukurūza un vispārējie labumi. Tik lai tā uz grunts mētāsies. Vai jau, ka visas raudas viņus neapēdīs. Pilnīgi var nežēlot, var likt vēl klāt, reku saujām to visu. Lai tas breksītim ir šance pie kaut kā pienākt. Netērēsim kamerai bateriju, tā mēs atkārtosim reizes. Mēs 15, maža 20. Ir tādi bombiņas ar gardumiem. Es aizmirsu pielikt klāt tos skaltētos baltos, bet nu lai vēl pabriest, to pieliksim. Tā, re, kur ir mūsu tie kaltētie balti. Redzat, paziedies, kāda forša frakcija. Vienkārši super. Nā, viņi ir smaržīgi, smirdīgi, garšīgi. Un zivtiņi viņus tā cap, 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 lasīs. Kā arī reku pilnīgi visu šito te iekšā. Pilnīgi visu. Tas bija tās abas pakas. Ap audiņas garumu mēs ņemsim apmēram 40-50 cm. Pēc tam skatīsimies, kas ko kā. Aukliņa 0,16. Tā arī tīpa sportisko. Ar 0,16 mēs sāksim. Ja gadījumā es piecirtīšu man pārraus. Kaut gan tā nevajadzēja būt. Tad mēs aiziesim uz augšu. Vēl vienu reizīti iemetīsim saujot graudu miksu. Tādu. Tad jau liksim virsu paudu. Jau mīļo savu Zemex Hypro 390-90 grammi. Viņš baigi forši atstrādā zivtiņu. Super forši. Spolīte flagmans Armadels 6000. Arī tāda forša akurāta perfekta spola. Diemžēl viņus vairs neražo. Bet ir citas. Ļoti labas. Nē, nav laikam. Vai ir? Nē, redzējāt 10 sekundes un... Dienas jautrības var sākties. Tas mums ir skaists rudols. Es domāju, ka es viņus nemocīšu tajā uzglabājumā tīkliņā, metīsim uzreiz visu sīkās dzīves atpakaļ, lai viņus tur nesprāktu nost. Bet nu jā, tā bija zīme tāda pretīga diezgan, jo vēl pie tam rudols nevis rauda. Bet dienas gaitā viss var mainīties. Diena gara. Mums 10 metieni, 10 zivis. Nē, tie nav divnieki brekši. Vai četrinieki. Tas ir raudas ar ruduļiem. Ātri tiek pieņemts lēmums iet dziļāk, dziļumā. Iespējams, ka tie 4,5 metri ir pa seklu. Pamēģināsim. Mēģināsim 40 metros pastīties, kas ir. Tas varētu būt baigi tūlu tai barotajam punktam. Bet... Baigi jau ilgāk negrim. Vai pat aiziesim vēl tālā. Man jau kurā gadījumā jāmēģina makšķerēt dziļāk, jo tas nav iespējams makšķerēt. Slieku uzliekot neņem tik ātri tās mazās zivtiņas. Bet tas tāpatās. Ātrumu nemazina, tas tur viss tiek nolasīts tādā ātrumā, nu vai nu vienīgi, labi, varbūt pāragri lēmumi, bet
kurā gadījumā atstāsim arī šo distanci, bet uzbarosim arī tālo, jo kaut kas ir jādomā. Uz kukurūzu vispār nav iespējams pamakšķerēt. Tu nu kāds pitons. Uz slieciņu vēl minūti var pastāvēt makšķerīšanā. Tā kā. Nebūs viegli to piecinieku noķert. Tā jau tas ir. Tālumā motilītu varēs sadot iekšā. Es domāju tā, ka tālumā došu ritīgu gaļu, tūmā paliks tas graudaugu. Graudaugu programma. Jo tā varbūt tāda, pieņemsim, rīta aktivizācija mazo zivju. Breksis varbūt, nevis varbūt, bet viennozīmīgi viņš vēl nav atnācis. Nē, viņam vajag laiku. Nu, ja viņš atnāks, tad tur uzreizām viss nomirs un varbūt sāksies jautrība. Bet šobrīd ir nereāli makšķirēt. Varbūt jums ir redzams, kā to spici dolbi ļoti traki rausta. Tā, mēs pamēģināsim tur. Aha, mums jau vajag tā. Pamēģināsim paiet dziļāk un tālāk no tam sīkajām zivīm. Šitad, piemēram. Mums ir kaut kas nedaudz smukāks, bet tas visdrīzāk ir asars. Tāpēc arī varbūt tās zivtiņas nedaudz parubījās, jo... Ui, kāds smukāks! Nā, opiņā! Nav jau slikts. Jā, pēl pasauc man piecinīgu breksu lūdzu. Dzējāt, jā? Iemet iekšā āķīti, lai parādītu jums asaru noķēru nākošo zivu. O, šita mačiša uztaisīt 5 stundas 60 kg ruduļu būtu. Tā kā jā, atgriežoties pie sarunas. Mēģināsim tālumu uzbarot kādas 50 barotavām gaļiņu un iesāksim makšķerēt tur ar grieztu slieku, lai pārbaudītu, kas notiks tur. Jo tuvums vienkārši uzbudina. Galīgi nav tas, ko gaidījām, bet ir tikai makšķerēts pusstundiņu. Maksimums. Tā kā visu dienu vēl priekšā. Kas par skaistu copi bija. Vajadzēja atstāt, lai līdeka viņu paņem. Nu, ja mēs viņus mestu uzglabājumā tīkliņā, tad uz vakaru varētu pasaukt visu pagastu šeit. Šādā situācijā vienīgais risinājums šajā tuvajā punktā ir reāli, kā es tikko ieliku saujām, es likšu graudus reāli kukurūzu, kaņepi saujām, vienkārši katra barotava būs knapi iespiesta. Jā, un būs pilna ar graudiem, lai tās dzīves pārrijās. Nu, vienīgi izskatās, ka viņas ir tik daudz, ka no pārrīšanās te nezinu. Bet mēs braucām uz šo vietu, es redzēju divus kombainus, tad jau saimniekam jābūt graudiem būt un traktoram. Mēs varētu traktoru iebērt iekšā kādu kausu. Un tad varētu būt šanse, ka viņas pārēdīsies. Nu, redzat, jā, pilna barotava ir ar graudiem. Mezglis jau uz alo. Ja ir uz augus mezglis, tad točni šanse, ka pieķersies lielais. Un arī ir šanse, kad viņš norausies.
tie krasta, re, ko varbūt var redzēt, tur vienkārši vārās tie ruduļi, vārās, ārpā. Vau, wow, kas tas tāds, jau kaut kas galā jau notiek, nu jā, nu, bija. Pastieties, kas tur notiek. Nu, makšķeres nepaspēja nolikt uz petrkāja. Šitos īstenībā varētu paņemt uzglabājamo tīkliņu vismaz vakarā uzcept. Ļoti tīri, smuki, skaisti asari. Varbūt tiešām tā būs jāizdara. Pat nav laika izvilkt to otru barojamo makšķeni. Tā labs asari. Jā, jā. Jo točni jālēt būs mazliet sadakts iekšā. Kā viņš skaisti nāca. Kā viņš skaisti nāca. Tiešām smuka asara. Būs jāatgriežās šeit ziemā. Nu, pasēties kādu smuka asara. Lai viņš padomā pa dzīvi pagaidām. Nu, tālumā, 20 minūšu laikā, viena rauda tikai. Unkulosums, ko nozīmē dziļuma izmaiņas? To jums ir nozīme. Ka zivtiņi negrib laisties lejā, iespējams tur ir vēsāks ūdens, vai spiediens lielāks. Un viss. Mazā zivs nav tik aktīva. Tā kā tālumā ir cerība uz kaut ko feināku. Atūmu turpinām masēt ar graudiem. Redzējies ko? Nē, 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 tu nāc šurpu. Un tāpēc mums tās raudas ir pašķīdas ļoti labi, na, jo mums tās raudas. Na? Pastīties, kas pasarev. Vītīgo, ko es rupučev. Normāls vīdriķi, kamēr brekšu piecinieks gaidām. Tāmēr šitāds zivtiņš jau var ķert, ne? Tālumā sāksim likt iekšā motelīti, jo tālumā mēs esam noķēruši tikai 2 vai 3 raudas, un tur tāda ažiotāža nemazām nav kā tūmā. Bet vēl ko gribas arī piebilst, tūmā uz sliekām, 2-3, kāda skaista copja akal bija. Bet tie varētu būt asari. Tūmā tātad tā slimā raudu, ruduļu. Vau, wow, kas pa stiepieni, pastiet. Vau, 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 vau. Nost. Tu domā, breksis bija? Jūs redzi? Tu domā, ka tas bija slimiķis, viņš? Jā, jā. Un nedod Dievs, norāva āķi. Norāva jau āķi. Es domāju, tas bija slims asars. Nu, cope bija īstā. Pret gliemežiem nevarēja būt. Tur nav gliemeža. Norāva āķi, ļoti liels zivs. Redzējāt? Kosmos zivs tā bija. 0,16 priekš jezera ir miskasta. Tā bija pirmā lielā zivs šodien. Atceries, es man liekas tev teicu, ka es plien salauzīšu makšķeri, ja būs liela un norausies un vienīgā. No, bija baigais kaut kas. No, nu, ļoti agresīvs. Nebija kā brekšu rāvien, bet uzreiz muka projām. Nezinu, varbūt breksim baigi sāpēja. Bet nelīdzēja ne gumija, ne kas. Viss bija dasvi daņie. Žēl. Tikko notika, visdrīzāk, kad mana dzīves lielākā brekša shots. Jo uzreizām, kā es iemetu tagad pārsēju pavadu, jau 0,19. Momentāli ļotā bija rauda. Momentāli. Tas nozīmē, ka lielās zivis ir no punkta aizgājušas. Vai asari. Nezinu, kas bija, bet tas bija baisās. Liela, ļoti liela zivs tā bija. Un viss mazās zivtiņas akal var pienākt uz punktu un baroties. Gadās. Turpināsim aktīvi strādāt. Bet otrs punkts klusē pagaidām. Tas ir pozitīvi, tur mauksim gaļu iekšā, cerams, ka
tur neatkārtosies tāda kļūda. Starp citu arī jāpārsien pavada otrai makšķerai uzreiz nāk. Mums ir pagājusi pusotra stunda. Pirmā kukurūzas burka ir cauri. Un arī pirmā sīdmiks paka ir cauri. Taisam vaļā nākošo. Jo mēs nolaidām točkā. Visdrīzāk es tagad sāku spriest. Tas varētu būt līnis bijis, jo viņš kā gājus priekš ļoti agresīvi uzvedās un tā parasti uzvedās līnis. Bet viņš nebija maziņš, bija liels. Jā. Un vēl pie tam jā, redzējāt skaisti zem kameras, tas viss notikās. Tā kā tā. Tā tad pirmā atziņa. Ringā ar zivīm, ja jūs tēmējat uz 3 plus breksi, ar 0,16 paudiņu nav ko darīt. Nu, ja tas nu, tā kā nebija breksis, drīzāk līnis liels, nu redzat, līnis arī pārauj ar visu vidaru gumiju. Tagad uzliku 0,19 un iespējams iešu uz mašīnu meklēt 0,22. Kā gadām. Taisam vaļā sīdu paku otru. Turpinām gāzt iekšā prosu, gaļu tālumā un gaidīt pienācienu. Notiek mums tā, ka tālumā arī ir parādījušās raudas. Jā, reku, wow, top. Nu, tas bija 20 sekundes ilga metiens. Tūmā kopš tā skoda ir arī ārprātā raudas. Bet arī vēl tā kā nedaudz pa dažiem grādiem dienas iesila pacēlās. Temperatūra. Audiņas jau foršas pastīties to. Skaisti sarkanām puriņām. Bet jā, neskatoties uz tādu traku slieku čupu. Raudas klūp virsū, ka dulls. Labi, ka es kilogramu slieks paņēmu. Vismaz izskatās, ka man mazām nepietiks viņas griešanai, jo ja uzliek kukurūzu, tās ir 3 sekundes un zivs virsū. Uzliekot slieku, mēdz arī būt pat līdz 5 minūtēm klusums. Šī distance ir 45 metri, tā distance ir 24 metri. Nu, reku, pa ceļam jau krīt pa zivīm. Es jau kādas 5 minūtes nevaru iemest otru makšķeri, jo visu laiku ņem uz šo tagad. Nogrima laika. Esmu jau uzlicis 0,22 pavadiņu. Un kā es jums pirms tam teicu, piesēju pat taisno pie feeder gumijas. Šeit vēl 0,19 stāv. Nu, lēnām mainās laiks, nāk kaut kāds venš. O, atgriezīšu beidzot vaļā. Tātad. Otrais sīdmiks, jau otrā paciņa. Turpinām gāzt iekšā. Tā, lai, kā jau teicu, vienīgais risinājums šādā situācijā. Nē, ir divi risinājumi. Viens ir braukt mājās, ko mēs viennozīmīgi nedarīsim. Un otrs ir tikai un vienīgi pārbarot to sīkzīvi. Tikai un vienīgi. Nu, un re, kur esam atraduši uz to, kad uz trijām sliekām, lielām, tādiem normāliem pitoniem, trijiem gabaliem. Nu, labi, šitas riktīgi traks. Palik, kili, kur. Re, kur. Na. Uz šitādu slieku, šitādu. Nedaudz ilgāk tam esmu. Pastāv iekšā un ir šanse, ka lielā zivs viņu ieraudzīs. Nu, uznāca vējiņš, viņš varbūt kaut ko sašūpos. Kaut kādas mērcēt kaut kur kaut ko šobrīd neredzu jēgu, jo tās mazās zivis tā. Dolbī, ka tas ir vienkārši bezjēdzīgi.
jau tu raustu to makšķeri. Tagad šeit citu variantu nav kā bārot un baru. Uzjaukti man ir 4 kg do to brīdi. Bet ja tas šitā turpināsies, tad noteikti izklausās, ka vēl kādi 3 būs jāpiejauc klāt. Jo pēc tās hoda nu nenormāli es tagad gribu noķert zivi. Ja tā bija liela zivs. Visu laiku pumpē, stāja pat tīrinā raudas, pauklu braukā. Reku rausta, dolbī, nekā dulle. Gandrīz makšķerā aizmirst. Ir! Lielais! Kukains! Grītīgs ir! Wow! Baisais, bre! Iet uz sāniem ārprāts, ev! Ira! Ira! Jāli, kundi! Ira! Ira rītīgai saprā! Ir jābūt. Kā viņš ņēma uzmanīgi, ej tu? Nu, pārgājus, ko jūs? Nezinu, kas tas ir, bet kaut kas ir. Nu, pārgājus jūs. Asars tas ir liels. Nu, tas ir asars. Iespējams, ka iepriekš arī bija asars. No, tikai nāc parādi, nesidomāju. Es jau domāju, ka rītīgs breksis, bet tas ir... Nu, tas ir rītīgs asars. Pastīvies, kas par asari. Redzat? Nu, bļāviens viņš uzvedās kā breksis, blīn. Nu, bet ir ar paskatieties, no. Pusinieks varētu būt. Rītīgi labs. Vau! Blīn! Kāpēc tu neesi breksis? Pilna muta sliekām. Jā, bet uzvedība bija tāda pati kā iepriekš. Tātad iepriekš varēja būt, ka arī šitās te makans bija. Bļāviens, kādas sajūtas ir iedomājieties, ka jūs zinat, ka te ir tādi brekši lieli. Un tu rītīgi paņem un pumpē un kačā un bā. Tās sajūtas ir trakas. Un galā ir asars, nevis breksis. Nē. Labi, ir vismaz tie asari. Viņi aizdzen tās raudas projām. Un viņas tik traki nečakarē prātu. Rekur, nu turienas kurina saule, a tur briest briesmīgs lietus kaut kā. Cerams, ka šitas te viltīgais laiciņš tam breksim liks apdomāties un sāk ķerties. Pagaidām ir interesanti, ka šitādi skaidrs. Es asarus, lielos smukos šitādus te asarus lieku uzglabājumā tīkliņā. Visas raudas es metu atpakaļ, tas mums neinteresē. Tātad mums, jā, un uzglabājumā tīkliņā liek tos lielos asarus, lai vismaz iespējams, ka būs tāds skaists asarloms, ja gadījumā nenoķersies tas viltīgais lielais breksis, bet šobrīd man lēnu garu sāk likties, kad es varētu viņu piemānīt. Cerams, kad saku tas laiciņš interesantais un tas raudas tā kā uzplaiksnī un bišku notušījās, un tie brīži, tā, kad viņas tā kā piegurst tās raudas, tas viennozīmīgi ir vai nu tie asari atnāk, vai nu atnāk lielās zivis kaut kādas, kāds breksis vien patis iepeldu vai tam līdzīgi, bet nu breksis tā kā visdrīzāk iepeldētu un ņemtu. Nu, iepriekš arī ļoti skrēja uz priekšu, visdrīzāk tas bija arī ļoti smuks asars, tur čuķiņi, nezinu, šis bija kāds puskilo, iepriekš bija līdzīgas sajūtas.
Nu tā kā šobrīd op šī. Nu, brauda šeit ir nenormāli daudz. Labāk esmu šeit esot kukurūza, bet kā jau teicu, atkal pumpē smuki. Viņš tā, tas asars nemaz neklopjas. Oj, ko iesitā. Nu, bro, baisi tur notiek uz tā punkta, tur ārprāts notiek. Gatavais. A mēs tik mauc iekšā gāļi. Beidzot. 20 sekundes vai 30 pagājušas bez copas. Kā jau teicu, tālumā tik traki nav. Wow. Bungi. Kā te rauda. Paukas nesaprotams, kas esi. Varbūt barotā nav izskalēsies, bet copa bija vienkārši fanstīga. Copa bija vienkārši tā. Nu, perfect break stop tādu. Kas ti? Ti? Savādāk. Kas tas var būt? Kurš te mums taisa šodien skaista copa? Tas ir krasāpčiks, no? Atpiediet. Un viņu nerī iekšā. Man patīk tas, ka viņu nerī iekšā. Ai, blīn, šis ir ierīst. Bet izskatās, ka veiksmīgi ierīst tā. Kāpēc? Man patīk tas, ka nerī iekšā, es varēšu viņus palaist vaļā. Bet daļa visdrīzāk, kad netiks palaista vaļā. No. Yes, buj gāda, buj ārā. Pat asintiņu netek. Kas par asariem? Šis zinu paši. Raudas gan uzdzena vēmienu, protams, bet... Bet šādi izmēra asari. Būt, ka tie lielie iemizos. Uz 360 tādu akurātu kātiņu, tas ir wow! Na? Kāds tur ķīšezers, bļā, viens! Na, redz, šitien rauda galā kal. Bet te vismaz pastāvē makšķer iekšā, tur nu... lietiņš sāk pilināt. Bet labi, neizskatās pēc debesīm, ka dabūs trūkties konkrēti pagaidām. Nu, forši tās raudas jau nu bazdiedis gads, nu kādas krāšņas, skaistas, spūriņas, nu, un tāds slieka kuštis mutē. Nu, redziet, cik skaisti var ķert asarus uz fīderi. Tik to, kā man rakstīja komentāros par fīderi un tā tālāk, ka tagad patīkot un tam līdz, kā viņš ir nepatīt. Un es arī atbildēju. Uz viņu reāli var ķert visu. Visu. Pilnīgi jebkura veida zivis. Ai, cik skaisti uznāca tāds apmācies. Wow, paziedies, ko dara man ar otru makšķeri. Bet nu tā bija rauda. Iespējams, ko varējāt redzēt. Te laipa, te nevar kameru nekur piestiprināt īpaši. Otra cilvēka man nav šodien. Kas varētu pafilmēt tās copes, bet nu tās copes ir trakas, jā, varbūt, ka viņas jums no šī rakurs ir redzams. Nu, dulas viņas ir tās copes, atieties, akal, jau mauc, jau redzējāt, tikko pārmetām šito makšķeri jau kaču. Pa, ko viņš te dara, nu, ap. Ritīga atpūtiņa tāda. Tikai moči ar dieviem kātiem, labi, kad tā tālā makšķere. Tagad ir tā izveidojies kāds 5 minūtes un tad ir copa, tā rauda laikam noiet lejā. Vai nu viņa visu apēd un tad tipa paliek tikai mans āķis, jā. Bet nu reku, jā, tūmā čotka, kā asars ir prom, tā ir virsū raudas. Op, paziedies, kā stiep. Izklausās, ka pēc... Akal asara smuka. Nē, rauda laikam. Jā, uznāca augšā. Es kas pat sami varu, ka cūga raziniet alā. Nā, redzējāt, es iemet 4 sliekas. Bļāviens 4 sliekas. Nu, tas ir čau. Un arī sāka rīt iekšā, gudmīt vēl vairāk. Nu, šitai raudņai gan būs. Vienišķi. Tālāk paliek šitiem te. Ko
kormorāniem vai nu pasties kuņi apēd. Nu, nu pasties kuņi apēd, nu tas ir bubū. Bišs uzdzens čermuļus par to brekšu sagaidīšanu. Neko? Kā jau teicu, kurā brīdī viss var mainīties. Nu, jāturpina strādāt, es ceru, ka vēl emocionāli mirkļi mūs sagaida. Kas te notiek uz otru makšķi? Jau, nu, te kārtējā rauda. Kārtējā raudi. Sobas ir nu galīgi traks. Tagad taisa divi liekas, ka tā ir pēdējā ēdienreize. Nā, seklamā mazāks raudiņas, tad dziļumā. Pazīvies kādas smukas raudas. Nu, tāk smukas raudas, nā. Rītīgi, rītīgi smukas raudas. Bet ir cerība, ka tālumā pienāks. Reāli. Tālumā mēs sacītīgi ar... Es redzēju atsopu! Eju, šis kā nav brekons. Kungi. Eju, nu te ir kaut kas traks. Kad tik šis nav breksis jau? Sopa bija vienkārši nonesa kāta redzējā. Jā, šis varētu būt, viņš neraustās. Nē, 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 akal asars liels laikam. Redzu, jā, capi bija vienkārši. Nu, kaut kā jūs ir. Man uzglabājumā, uztvaramā nav, pofīk. Nu, cerams, ka tas būs brekons. Cerams, ka tas numur tuļo labi. Ir, ir! Kāda cope bija? Jūs redzējāt, kāda bija cope? Bez uzturējumā tīklē. Tikai nesās lēkāt. Tikai nesās lēkāt. Ir! Nu, viņš tūt sāks lēkāt, tūt pigori būs jā. Bet ir! Ir! Viņš pienāca, postiet, kāda cope bija, bomba, ārprāts. Viņš grib sākt lēkāt, bet postieties. Šis ir pie divīša. Yes! Postieties, ir labs. Redzat, es teicu, ka var mainīties viss. Ide un viss notiek. Nu, cope bija. Cope bija dūla vienkārši. Iemet es jums pastījos, skatās makšķeru. Šitā te. Es taču jums teicu, ka diena tāda viltīga apmācās viss forši. Ei, labais. Moši jāmet lielais saduks. Ir nevis moška, bet obligāti. Bet to līdzās pārmetam. Pārmetam un... Varbūt viņš atnāca neviens. Pats. Saprot? Viņš varbūt ir ačomiem. Pilnīgi tā klusā gribas runāt. Tā redzēji? Šitie. Šitie kāds skaists. Nu, baigi iecapēji. Ai, un lietot viņš kaut kāds sāk pilināt. Tas tikai tā izskatās, ka pilina. Nu, klausies, tas bija visdrīzāk, ka... Tas ir drīzāk, ka bija vēstnesis. Latvijas vēstnesis tas bija. Labais. Nu, bet tas bija nu, pie divi kaut kur. Tas nav tas, pēc kā mēs te braucām. Bet acis konkrēti lūpiņā. Tur viss tas ir daņa. Tā kā viss mums ir. Eju, kas tur bija akā? Rauda? Nē. Rauda stūbā uzdolbīja jau. Bet labi, tagad mums kaut kādam... Ai, ko tu ieķēri? Mums kaut kādam brīdim emocijas ir iedotas. Iedotas. Tagad jau nu gribas ritīgi copēt. Es varu par tevi labais, lai
dabūt ārā. Nu, nevajag to lietu, lūdzu. Labs. Au, nu, au, au, au! Kas tas bija? Vēl viena copa bija. Pagai, cerams, ka būs rauda galā. Jā, paldies Dievam. Copa bija atkal fantastiska. Tas ir vispār plicīts un es viņu aizcietu, kad tik tas nebija. Brekons ņēma un... Un es tur piecietienu aizciertu plicīti. Kaut kas te sāk notikt līdz ar lietutiņu. Nu, nevajag man visu samērcēt tev. Tīpa, tu man iedevi ziltiņu un uzreizām diskomfortu. Lūdzu, nē. Kas tur bija, viņš sasveicinājās saka. Šit kas kaut kas bija. Šī bija arī rītīgi laba copa, rītīgi laba copa. Kas tur man mašīna vaļā? Lietas liels būs, kaut kāds viņš te smidzina. Smilina viņš ir kaut kāds. Ai, nu šitas gan neforši, bet nu labi, labi, labi. Cauri ērkšķiem uz uzvarām. Cauri smils ērkšķiem uz uzvarām. Aiziet, turpinām kurināt. Ja tas bija vēstnesīts, viņš neatgriezīsies un nāks nākošie. Turpinām malkt iekšā. Rīktīgi nežēloja. Man liekas, kad trešā kukurūzbuņš vai otrā, trešā, nezinu. Dodam iekšā. Nu vienkārši ārprātā dodam iekšā. Es jūtu, ka man barība pietrūks. Vau, vau, vau. Atkal copē. Kaut kas tur copē. Redzat kādu copu? Tā ir rauda kal. Nē, nē, tas bija viens pienācis. Redzat, redzat? Kā viņi tur mauc, es jums saku, tur kā dūls tās zīves tur uz punkta, bet nu tās sīkās visdrīzāk. Nu, ko mēs tiem dodam iekšā, ne redzat? Vienkārši nežēlīgi, tie rušina, un tie graudi nebeidzās. Ne? Jā, tur pasieties, kā staigā tā spice. Vienkārši staigā kā dulla. Otra stāv. Nu. Pasties. Kaut kas tur ņemās. Redz, bet tā visdrīzāk ir rauda, jo breksis tā neņem. Mēs redzējām, kā breksis ņem. Vienkārši liners, boings, kā mauc, tā bija prom. Yes! Nu, ir viens labais, nu, smuks breksis. Nevis tur kaut kādi 300 gramīgie plinderīši vai... Kas te pa breksiem? Jā, tur visu laiku kaut ko grauž. Man šasarīs tur zelē nabaks. Labi. Kaplējam tālāk. Neko lietutiņš pretīgais uznāca. Mums jāpārvieto breksis no mazā uz lielā sadaka, un tad pasīsimies, cik mēs sasaras esam iemakļīvi. Nu, pa 3 stundām vēl. Neslikt, ajajajaj. Breksi mierā. Nu, pazīties, pa 3 stundām, ne? Ai, un kāds brekons skaistuls. Tā mēs viņu pārliksim uz... Tāpēc, ka viņš neaizmuks mums. Grib pārlikt viņu uz lielo uzlabājumu. Kuš. Un... Jo vienā turēsim asarus, vienā brekšas. Hopā. Ir. Un asari... Ai, skaties, kādi asari. Bomba vienkārši. Vai labi? Patīk šitas te klasas. No, pas petarīti. Tik tā viņš ir izpeldot tā. Negribam vēl šis. Ai, kās lietas riebīgs. Ir jau 2 dienā, un mums ir 2 brēkši. Es biju nedaudz atslēdzies uztaisīt tik tā kā laivu. Un tieši kādreiz uz laiva beigām noķēru tādu, nu, 800 grāmi apmēram. Jā, apmēram 800-900 grāmīgi brēksīti. Un tālajā distancē, nevis tuvajā. Tuvajā ir tikpat kā nereāli makšķerēt, jo šobrīd kā nedaudz uzsila diena. No tagad lietas beidzās, saulīte ieslēdzās, diezgan karsts ir tāds jau, sāk jau gulēt, bišķi gribēties, mazi gulēts, bet nu, tas tā kāda saulīte tieši tā spiež sejā.
Un tur ir vienkārši ārprāts darās, ārprāts, tur 10 sekundes, pat uz tām trijām sliekām, 10-20 sekundes, viss daudzam noplēš, norī, baro bertu iekšā tos, cik tu gribi tos graudus un tamlīdzīgi, tur nenāk tas breks tuvāk par nezinu cik metriem, jo tur ir slimākais mākonis ar tām zivtiņām. Tā kā šobrīd tuvājā distancē ik pa brīdim iemetu, ja tur ir sīkie nemakšķerē nemaz. Pametu arī ar pliku barotavu 10 metri sānis un tamlīdzīgi zīvis ir daudz mazāk, bet tāpatās tā raudiņa tomēr atrod to slieku. Tālajā distancē klusums. Tāds kaut kas uzšūpina, kaut kas uzrausta, pa ceļam pa kādu zīvu uzšķirt, bet klusums. Nu un viena nesen noķiet, tā kā... Nu tā, apmēram uz doto brīdi ir situācija šajā foršajā ezerā. Reāli tajos 24 ir nereāli makšķirēt. Pat žēlu barību tērēt. Sāka palikt žēlu tērēt barību un vienkārši pilnīgākais besis jau ir nu reizi 10 sekundēs pārmest un bez to kā. Jā, tas viens tur iekrāmē, bet es neredzu jēgu uz doto sekundu to turpināt. Jo ārā uzsil saulīt un tās mazās zivtiņas ir nenormāli aktīvas. Tālajā distancē, tieši cope bija, bet nu labi, tur bija raudiņa iecupēja, bet tur ir daudz maz normāli var makšķerēt. Ko es tagad darīšu? Es ņemšu tuvo makšķeri, mainīšu no šo barotavu. Es viņu mainīšu uz... Barotavu es nomainīšu uz window feederu. Nu šitā te. Un metīšu viņu tukšu. Tukšu, vispār neko. Vispār neko viņai nelikšu. Rekur. Metīšu tukšu. Kad 2 metri no punkta, kur es tur baroju. No tālās točkas. Un nedaudz uzspiedīšu uz tālo punktu, jo jebkurā gadījumā Brexit es tur noķēru. Varbūt tās, ka tas ir šobrīd drīzāk, kas būtu jādara, tā kā dienas periodā. Vienīgi es tur tā kā intensīvāk sāku barot, arī bišķi copes biežāk parādās to raudu. Bet vismaz smukas lielas raudas. Moši, ka es viņš sākšu ņemt tās lielās raudas kaimiņienai, tad viņš moši, ka sāks nobīties un neņems. Tā kā es šobrīd izdarīšu tā. Pastīsimies, kas no tā sanāks. Nu re, reku blakus točkai. Nu labi, šis paņēma ļotā, jo es uzliku kukurūzu bļāvienu. Te kukurūzu uzliecas jau prasmu. Bet būs kāds rudulis. Es nielaidīšu basēnā kaut kādu brīdi, lai padomā. Nu foršs, normāls rudulīts. Atgriezos tuvajā distancē. Te ir nereāli makšķirē. It kā gribēju. Riktīgi. Nu vau, kas par raudām. Skaists smuks raudīt. Ārprātīgi daudz, ārprātīgi. Gribēju turpināt makšķerēt tā kā tuvajā tur, ko bija tas lielais breksis, bet izskatās, ka tas šī, kamēr šitā saule cepinās, tas nebūs reāli. Tāpēc iešu atpakaļ uz tālo distanci. Uzlikšu varbūt tās pat ne 45, bet 50 metrus uz šo makšķeru uzlikšu mazo. X-feeder, reku šitādi barotavi, nevis window, smuki, pamazam klimpiņai barībiņas. Jā, tā arī izdarīsim, jo tūmā tas ir nereāli. Izskatās, ka man barība sāks beigties, tie man 4 kg. Labi, ka busa atrada vēl 3. Iespējams, ka uz kaut kādu vakara pusi vajadzēs jaukt vēl. So, mēģinam meklēt. Tālais punkts reāli klusē. Es domāju, ka tas ir izskaidrojums ar termoklīnu. Augšā ir silts ūdens, apakšā ir augsts. Un tā zivs negrib laisties lejā, jo no sākuma krīt pa zivīm, un tad pēdējais metrs pusotra ir smuki nokrīt esmē, ja? Nu, ja viņa vēl ir vesela. Un tad stāv tur pat 20 minūtes var turēt iekšā un nav copē. Ja? Tas nozīmē, ka apakšā ir augsts ūdens, augšā silts. Nu, vienu breksītu mēs tur noķērām. Nu, paskatīsimies, pamēģināsim pakurināt to distanci vēl. Nu, un uz vakara pusi atgriezīsimies uz tuvo. Good. Good? Paņel! O, šitā mums iet. Nā, mēs ieejam vakara fāzītē. Apskatās, viņa ir ātra.
Mums ir akvārijā viens ruduls. Zini, kā es viņu nosaukšu? Puikam prieki. Zini, kā es viņu nosaukšu? No, kā es viņu nosaukšu? Soniks. Soniks? Jā, jo viņš ir tik ātrs. Mums akvārijā ir Soniks. Mēs vēl joprojām cenšamies noķert to, kas mums norāvās. Un tas bija big fish. O tā. Tā arī bija. Liela zivs. Uz doto brīdi es esmu nolēmis palikt līdz kaut kādiem trijiem naktī. Naktī. Jā, tieši tā. Un mēs esam noķēri zivu, kur sauc Soniks. Jo tagad mazās zivtiņas ir pieklusušas, tā kā nedaudz pieklusušas. Kaut ko viņas tur uzdricilē. Es jau esmu sācis likt motili iekšā punktā. Un mēģināsim piemānīt to breksi pa tumsu. Šobrīd tā šobrīd ideja un lieta ir tāda, ka to zivju šeit, šajā areālā ir diezgan maz, jo man ir bijušas trīs brekša copes, visi trīs bija uz āķa, bet tas trešais, nu, protams, ka vislielākais, viņš iegāja tajā barošanas pudeles virvē un, diemžēl, pārrāva 0,22 pavadu, bet nu, tur bija tanks rītīgs, kurš gāja pa grunti pilnīgi, ļoti liels breks bija. Un tas man uzdzina asini, un es esmu nolēmis palikt. Ar nevar viņai ielikt barībiņu? Līdz, pagaidu, esmu nolēmis palikt līdz, nu, kādiem trijiem naktī. Pamēģināsim pastīties, kas notiek pa nakti. Ļoti ceru, ka sīkie nebūs un būs reāli, nu, ja būs sope, bet izskatās būs tā, ka, nu, būs pilnīgs mironis. Un ja būs sope, tad būs riktīgi lielais. Nu, pamēģināsim, kā notiksies. Tagad tā atbrauc, kurši arī ir ciemiņi. Tā kā, nu, jā, rekur bērni un ciemiņi un augšā gaļiņa esam uzcepuši un tā tālāk. Tā kā, nu, paskatīsimies, kas būs pa tumsu. Man ir reku, ir mūsu Soniks. Tā kā, ieejam tumsas fāzē. Es viņu nesaucu par Soniku, jo viņš ir tik ātrs. Lielo brekšu cope turpinās. Gadās arī tā. Kamēr mēs bišķi iesnaudāmies. Jo, nu, nevarēja izturēt vairāk to necup. Rekur rītaus viņā. Pirmkārt ir breksītis un viena makšķere no ūdens nāk ārā. Mums ierāva iekšā makšķere. Rekur ir breksis. Galīgi ne četrinieks, bet ir. Un pastīsimies, kas būs makšķerai tai galā. Otrai. Šitā man ir pirmo reizi. Nu, tā ir, kad nu, es tā kā cerēju uz rīta. Rīta ekšanu, bet ne. Tikko es vienkārši pamodos, skatos, ka viena makšķere tikai palikusi. Jā, skrien glābt. Cerams, ka spolē nebūs kā plut. Dabūjām makšķeri ārā. Galā ir zivs. Neliekas maziņi, liekas lielu tieši. Vispār neko nevar izdarīt ar zivi. Wow, kas tas ir zivi? Kas lielā? Lielu zivs ir. Nu jā, tāpēc jau viņi ierāva to makšķeru iekšā. Galvenās, ka uz abām makšķerēm bija pabreksim tagad.
Tas nozīmē, ka viņi tagad pienāca beigu. Baigi lielais, lielais, riktīgi lielais. Lasties, ko es gadu. Un pirmo reizi mūžā breksis mūk projām. Kuri tas uzglabājumi uzparamēt? Šis ir traks vēl eksemplārs. Lasās kongi, dāmas. Nevar vispār pamilt. Nu, es domāju, gan makšķirka ieraujieks. Jā, paskatās, paskatās, ko es daru. Tas ir karals. Šito varētu būt karalis. Nevar dabūt augšu. Nevar dabūt augšā. Es nezinu, es to breks neesmu vilcis, ja tas ir breks. Tas ir kaut kāds monstrs. Mēs arī pēc monstra braucam. Jo tas būs breks. Nu, cēsim, nu es jau samu velku. Es nezinu, ko es par velku izpār. Tas ir kaut kāds nenormāls. Tas ir kaut kāds nenormāls. Jā, līdak. Tā ir kaut kur 5 kilo līdak. Viņa neraujas nost. Tā ir apmēram 5 kilogramu līdak. Ļoti liela līdak. Viņa neraujas nost pagaidām. A man teica, ka šeit nav liela līdak. Kā es cerēju, ka tas ir 7 kilo breksis, bļāvi. Bet es ieraudzīju, ka tā jau ir līdaka, jā. Baigā līdaka, dāmas un kungi. Baigā. Tā ir baigā līdaka. Tā ir baigā līdaka. Tā ir baigā līdaka. Ko viņi darēja? Bet nu ir arī normāla līdaka. Es nezinu, ja mums izdosies izvilkt, tas redzēsiet, cik viņa liela ir. Ritīgi liela līdaka. Riktīgi liela līdaka. Es šitādi, šīnī ezera es vispār tādu nav redzējis. Atskatieties, ko... Nu, uz vidarīt. Ej, tu no sāniņā. Tev viņa jāķ, mutē, ir jau viens. Nu, davai, nu, davai, smelīkšā. Smelīkšā, smelīkšā, Kaut kas šitāds nav piedzīvots vispār. Tu vēl pasties un... Tiešām? Tev ir viedoklis? Nu, jā, līdz čempions spēja izdarīt visu kaut ko. Es kamēr guļ no rīta. Mēs abi gulējām, bet...
kaut ko šitādu te. Tulītās pagaidu. Ko mēs dar, es nezinu, mani, es nesaprotu. Man ir labais pasties. Ej, tu mums viņa jau ir āķis mutē pirmkārt. Pirmkārt jau ir āķis mutē, skaties. Tie, tas nav. Kaut ko šitādu vispār nav piedzīvojis. Oh, mans āķis mutē. Ej. Un tu redzi, pagaidu. Klausies, bet tas cik? Ir mans āķis, kas bet... no rīta norāvas. Atceries, es teicu, wow, wow. Bet... Apskaties, tas ir mans āķis, un rekur ir īstais āķis. Šis ir mans rīta āķis, ko mēs ar Kristapu teicām. Bija baigās jūs un tā tālāk. Rekur ir viens. Rekur viens āķis, un šis ir mans. Un rekur ir un rekur ir tā no. Mieram. Skatāties, kādu mēs līdaku noķērām uz fīderi. Paskatiet! Ties, kādu līdā, ko mēs noķērām. Kosmos pilnīgākais. Pilnīgākais kosmos. Tā tad... Raķis žināt. Ētinos. Un viņai rekur ir viens āķis mutē. Eko. Mans. Tas ir tas rīta uz 016 paudiņu. Un rekur ir otra pavada. Kuru mēs smuki izāķējam ārā. Et no. Viņš ir ieķēries pats, es smuki. Skaisti. Kaktiņā. Es ne, tāpat nav pieci. Tā ir seši, septiņi. Paskatieties, ko mēs... Kas no rīta mums iznāca no ūdens ārā? Tas taču ir... Tas ir kobris jau. Nu, nu, bum! Bum! Šitie ir man tie centieni. Cik es stundas makšķerēju? Gan arī 24 jau. Nu, super. Pastīties, kas par līdāk. Āmen. Agaid. Šitādi nav redzēt. Pastīties. Pārstīties, kas pa līdāk. Vienkārši ārprāts. Super. Nu, tas ir tas atalgojums par trako lielo darbu. Ej, taču tu nost. Te ir labs. Liekam iekšā mēs viņu tīkliņā. Na, es zinu, kā smuka akurāt forši tīkliņā. Ieliksim un... Tā, viss tara. Un te mums ir 4,320 kg. Es noķēru 4,320 kg līdaku uz fīderi. Tas ir mans rekords uz fīderi. 4,320 kg. Un tikko pakās ārā ratu. Tikko pakās darībās, man likās, ka viņi kādi 6 kg. Nu, uz brekšiem man atsmērs ritīgais, un šitiem ir neritīgais. Bajāmies, bet tās ir aparāts, jā. Au, tomēr sadūri mani, jā, ar savam zobiem, bļiņ. Kuģīts, bet šitā te mamīte ir bišku dāboja viņā strūkties. Nu, taču dzīvo sev. Es tu nu ko neizdarīju tādu, vienkārši izvilku. Mama, davai man copē. Ev, nu? Tu esi dzīva! Tu esi dzīva! Ai, ziet tu dziļumā! Mūs copē otru vakšķeru un mēs noķēram baigāko līdaku. Tas ir labs. Tagad notiek rīta iznāciens, ja? Pat nav galā nekā. Tad jau laikam tas bija kaut kāds pedulis. Visdrīzāk, ja? Nu? Kaut nu viņš būtu galā savādā. Jā, viss skaidrs. Mēs varam izskatās, ka beigt šīs dienas copi. Ui, kas par... Kas par raudu?
baigā raudam. Vakar tumsā, nu mēs līdz vieniem izturējām, līdz vieniem man nebija neviena copa, divas raudas noķēru vienos nakti, nu tas galīgi nebija interesanti. Bet toties, kā saka, kto rana stajot, tā muji bok dajot. Un no rīta šitāds pārsteigums. Uz vienas makšķers breksis, uz otras normāli līdak 4-3. Tātad, jauna informācija. Šim āķim galā ir 0,22 pavadiņa. Tas ir tas āķis, kurš norāvās pudelē. Tas ir āķis, kurš norāvās pudelē un kur es domāju, ka tas ir baigais breksis. A tā bija šī pati līdaka, kas paņēma turpat blakus, jā. Jā, jo no rīta atcerieties, kad man bija tā pirmā fēnā cope, kur mauc prom, tas tomēr bija asars, un tur bija 0,16 pavadiņa. A šeit pavadiņa ir 0,22, re, kur viņa ir. Un viņa norāvās mums pudelē, tā tomēr bija līdaka. Tā kā, nu, lielais King Kongs paliek ezerā, man atkal tur jau copē kārtējā rauda, tas man jau riebjās. Tūlīt parādīšu vēlreiz mūsu skaisto lomu, iebēršu viņu šajā galvā. Nu, un tiksimies mēs nākošajās copas reizēs. Man ir viedoklis par šito visu. Tātad, ezers viennozīmīgi aizkustināja manas jūtas, gan ar vispār copi, gan ar fantastisko noslēgumu līdaku 4,5 kg gandrīz. Nu, trīs breksīšas es noķēru. Tātad divi toči breksīši tādi, 600-800, nu viens tāds smukāks virs kilogramu. Bet lielais krakens atkal papeldēja man garām. Bet tas nekas miljards, kā es te vakar teicu, 1684 raudas es noķēru. Ļoti skaistus līdz 10 gabaliem asarus, tu līdz tās redzēsiet. Nu un trīs tiešām skaistus, vienkārši skaistus pēc sava fasona breksīšas. Opā! Re, kur ir mūsu loms. No, nav jau nemaz tik slikti. Ja ņem vērā, pieņemsim šo asari vai arī šo skaisto breksi. Fantastiski. Braucam copēt vienmēr un visur. Un es turpināšu šogad medīt savu piecinieku. Zivtiņas vaļā, lai viņas smuka peld savās mājiņās. Nu, foto, geniskais. Aiziet! Nu, smuki viss aizpeldēja. Laidiet dzīves vaļā, ēdiet dzīves, ķeriet un braucam copēt vienmēr.